Tā, tātad šodienas tēma mums ir vienādojumi ar diviem mainīgajiem. Skaisti. Bet vispār mēs kā 9. klases skolnieki tagad saliksim pa plauktiņiem, kādus vienādojumus mēs zinām. Ja, tātad vienādojumu veidi. Nomainu krāsu. Vienādojumu veidi. Rakstat arī savās kladītēs. Vienādojumu veidi. Nu, ko 7. klasē mēs iepazināmies ar vienādojumu, kuram bija viens mainīgais, un kur tas mainīgais bija pirmajā pakāpē. Kā tad to sauc? Lineārs vienādojums. Nu, tad parunāsim par to, cik atrisinājumu var būt lineāram vienādojumam. Tātad lineārais vienādojums mums vispārīgā veidā izstāsta šādi. Varēs arī rakstīt AX vienāds ar B. Tevi zīmē šobrīd nav nozīme, ja? Nu, rakstīšu es AX vienāds ar B. Tātad, cik sakņu varēja būt lineāram vienādojumam? Varēja nebūt saknes, varēja būt viena sakne, varēja būt bezgalīgi daudz. No kā tas bija atkarīgs? Tas bija atkarīgs no tā skaitļa A. Ja tas A nav 0, tad mums ir viena sakne. Ja A nav 0, tad ir viena sakne. Ja, jo mēs ar to A abas divas puses izdalām, iegūstam, ka X ir B dalīts ar A. Nu, bet tagad, ja mums tas A ir 0, tad mums bija jāsāk skatīties uz to skaitli B. Ja B arī bija 0, tad mūsu vienādojums pārveidās par 0 reizi X ir 0. Kādu vienādību mēs iegūstam? Patiesu vai aplamu? Patiesu. 0 ir vienāda ar 0. Tāda ir bezgalīgi daudz sakņu. Ja? Tāda ir bezgalīgi daudz atrisinājumu. Jo lietas, ko gribi X vietā, tev visu laiku sanāk patiesa vienādība. Nu, un tad trešais variants, ja A bija 0, bet B nebija 0. Ja? Tad mēs iegūstam 0 reiz X vienāds ar skaitli, kurš nav 0. Bet tā jau nav taisnība, jo 0 nav vienāds ar kaut kādu citu skaitli. Tātad, ja tā vienādība ir aplama, tad sakņu nav. Ja, tad saknes nav. Atrisinājumu nav. Vai raksta, ka X pieder tukšai kopai. Cik dažādi mēs to varam pateikt. Labi. Šajā gadā mēs apguvām vienādojumu, kuram ir kur X-iņš ir kvadrātā. Tātad kvadrāt vienādojums. AX kvadrātā plus BX plus C ir 0. Nu, es uzrakstīju tā kā pilno kvadrātu vienādojumu, bet varēja būt arī nepilnie kvadrātu vienādojumi. Cik tad saknes varēja būt kvadrātu vienādojumam? Varēja būt ne cik, no kāds bija atkarīgs. Kas noteica sakņu skaitu kvadrātu vienādojumam? Diskriminants. Pilnīgi pareizi. Tātad, tad, kad mēs izreikinājām diskriminantu, ja tas bija lielāks par 0, tad bija cik saknes? 2 saknes, un citādāk man pārbaudas darbiņā kāds izrēķina diskriminants negatīvus skaitļus un turpina draudzīgi rēķināt. Un dzējo kaut ko, tad nav tad, kad ir 0, tad, kad ir negatīvs skaitlis, tad sakņu nav, nu tad to arī uzrakstam, ja? Tad, ja pozitīvs, tad ir 2 saknes, ja negatīvs, tad nav saknes, un, ja ir vienāds ar 0, tad ir viena sakne. Un arī šādus brīnums redzēja, diskriminants ir vienāds ar 0, un cilvēks tālāk raksta, ka ir 2 saknes. X ir 8 un X ir -8. Kā viņš to dabū, to vajag tikai pabrīnīties. Ja? Abas saknes ir pilnīgi vienādas, tāpēc mēs sakam, ka tā ir viena sakne. Labi. Nu, bet patiesību sakot, jūs
Dažkārt spējat atrisināt arī tādus vienādojumus, kuri mainīgais ir nevis otrajā pakāpē, bet ka ir arī lielāka pakāpe. Un tie ir tādi vienādojumi, kur jums ir reizinājums salīdzināts ar nulli. Nu, uzrakstīsim tādu piemēru. X kvadrātā mīnus 4 reizi x kvadrātā plus 4 vienāds ar nulli. Ja jūs atvērtu vaļā iekavas, kuras pakāpes vienādojums tas būtu? 4. pakāpes, jo lielākais kāpinātais pikse te būtu 4. pakāpe. Un tad saka 4. pakāpes vienādojums. Tāda atsevišķa mums tēma nav ne par 3. pakāpes, ne par 4. pakāpes vienādojumiem. Un mēs tādus varam atrisināt tikai dažus, tos, kurus var uzrakstīt kā reizinājumu. Un tātad, ja mums reizinājums bija vienāds ar 0, tad atkal mēs skaitām dzejolīti, ka vai nu pirmais reizinātājs ir 0, vai otrais reizinātājs ir 0. Un tad mēs katru šo te vienādojumu atrisinājām. Nu tad, kas jādara ar šo pirmo nepilno kvadrātu vienādojumu? Jāpārnes 4 uz otru pusi, un tad, ja x kvadrātā ir vienāds ar pozitīvu skaitli, ko mēs rakstam? Plus mīnus, to plus mīnus nedrīkst aizmirst. Un tātad mums šeit ir divas saknes, 2 un mīnus 2. Nu, un tad otrajā vienādojumā mēs to daram tāpat, aiznesam otru pliko skaitlīti uz otru pusi un ieraugam, ka x kvadrātā ir negatīvs un neko kāpinot kvadrātā nevar iegūt negatīvu, tad šeit sakņu nav. Un līdz ar to visam vienādojumam atrisinājums atbilde, ka mums ir divas saknes. Nu, es to pierakstīšu šādās kopas iekaviņās, jo man tur maz vietas. Jā, tas vispār skaitās ideālais pieraksts. Bet par kopām jūs mācīsieties vidusskolā. Tātad mēs, protams, atrisināt arī dažus augstākas pakāpes vienādojumus. Tīram tāfelīti nost un rakstam jau tagad par vienādojumiem ar diviem mainīgajiem. Tātad vienādojumi ar diviem mainīgajiem. Nu, mēs jau vakar aplūkojām, ka mums vienādojumā ar diviem mainīgajiem varētu būt, es tūlīt uzrakstīšu, jūs man pateiksiet, šādam vienādojumam varētu būt, cik atrisinājumi? Bezgalīgi daudz. Tātad atrisinājums ir skaitļu pāris, x, y, un mēs tādus skaitļu pārus varam atrast bezgalīgi daudz. Ja, bezgalīgi daudz. Un šie te skaitļi x un y savā starpā ir atkarīgi viens no otra. Jo tanī brīdī, kad es izvēlos, ka x man ir 3, tad es jau nevaru y vērtību ierakstīt, kādu es gribu. Man ir jāieraksta tāda, lai atņemot būtu 1. Ja? Tāpēc mēs sakam, ka šie divi skaitļi ir viens no otra atkarīgi. Bet tādus pārīšus es patiešām varu uzrakstīt ļoti, ļoti daudz. Ja es uzrakstīšu mīnus 3x vietā, kas man jāraksta? Jā, jo ja es te man ir mīnus 3 mīnus, man vajag, lai šis mīnus pārvēršas par plusu, tātad y vietā rakstu mīnus 4. Un tad sanāk mīnus 3 plus 4, un tas patiešām ir 1. Nu, lūk. Nu, tātad šādi te atrisinājumi mums ir bezgalīgi daudz. Labi, tagad es uzrakstīšu citu piemēru. X plus 1 iekavās kvadrātā plus y mīnus 5 iekavās kvadrātā vienāds ar 0. Nu, ko tad jūs man tagad teiksiet? Ne. Tā, nu ja jūs tā kopumā paskatāties uz visu piemēru, kas jums tur ir rakstīts? Kaut kas kvadrātā plus kaut kas kvadrātā vienāds ar 0.
Jūs labi zinat, ja ir kaut kas kvadrātā, tad tas vienmēr ir pozitīvs vai nulle. Ja, jo 0 kvadrātā ir 0. Nu, tad kādā gadījumā es dabūšu saskaitot 0? Tikai tad, ja abās iekavās būs 0, vai ne? Tad 0 kvadrātā plus 0 kvadrātā būs 0. Tātad mums ir jāizpildās reizē nosacījuma. X plus 1 ir jābūt 0 un y mīnus 5 ir jābūt 0. Un tā kā jāizpildās reizē, ja, tad tas reizē man jāpieraksta ar šo te sistēmas zīmi. Nu, un tad, ja mēs atrisinām, tas sanāk, ka x vietā ir jāliek skaitlis mīnus 1 un y vietā jāliek skaitlis 5. Nu, un principā jau šo te sistēmiņu arī var uzskatīt par pierakstītu atrisinājumu, bet nu varam pieturēties pie stila, kad mēs pierakstam ar iekavām. Bet ja jums būs citi mainīgie, nevis x un y, tad gan jūs rakstīsiet šādu te ar sistēmiņu, jo ir svarīgi pateikt, kurš burtiņš ir kurš. Jo kā tad mēs varam zināt, ja ir kaut kādi citi burti M un K, kuru pirmo rakstīt iekavās. Tad cik atrisinājums sanāca? 1. Tieši tā, te nevar būt runa ne par kādiem bezgalīgi daudz atrisinājumiem. Tikai viens atrisinājums. Tikai viens atrisinājums, jo mans mērķis ir tagad runāt par to, cik atrisinājumu var būt tajos vienādojumos. Labi, pierakstam tādu pašu piemēru, tikai ar reizināšanas zīmi pa vidu. Tādu pašu piemēru uzrakstam, tikai reizināšana pa vidu. Tātad vienādojums ir diviem mainīgajiem, un pa vidu ir reizinājums. Reizinājums ir 0, tad, ja vai nu tas pirmais ir 0, vai otrais ir 0. Nu, tātad pirmais būs 0, tad, ja x plus 1 būs 0, es maz nerakstīšu to kvadrātu. Ja? Vai y mīnus 5 ir 0. Tā ir atšķirība. Šī iepriekšējā piemērā mums bija un, mums vajadzēja, lai viņi reizē. Un tad mēs likām sistēmas zīmi, jo viņiem reizē bija jābūt 0. Šiem jau nav jābūt reizē 0. Man pietiks, ja pirmā iekava būs vienāda 0, tad 0 reiz jebkas būs 0. Ja? Tāpēc mēs rakstām pa vidu to vārdiņu vai. Nu un tātad atrisinu, sanāk x ir mīnus 1 vai y ir 5. Cik šeit ir atrisinājumi? Bezgalīgi daudz, pilnīgi pareizi, jo šie te atrisinājumi būs tādi, vai nu tev būs iekaviņas, kur x ir mīnus 1 un y vietā jebkurš reāls skaitlis, vai nu tev būs iekaviņa, kurā y vietā ir 5 un x vietā jebkāds reāls skaitlis. Tātad bezgalīgi daudz atrisinājumu. Nu labi, nu paspēlēsimies vēl ar piemēriem. Tīru nost. Un rakstam 4. piemērs. Uzrakstam tādu pašu vienādojumu, tikai aiz vienādības zīmes mīnus 5. Rakstam ar plusu pa vidu. Tādu pašu kā otro, tikai vienāds mīnus 5. Tā, tad es arī ātri rakstu. X plus 1 kvadrātā, tas mums ir 4. pieskaitīts, y mīnus 5 kvadrātā vienāds ar mīnus 5. Nu, ko tad jūs man teiksiet? Lai summā iegūtu negatīvu rezultātu, jābūt vai nu abiem saskaitāmajiem negatīviem, vai arī vienam jābūt negatīvam.
Jā, pilnīgi pareizi tu saki, un to mēs izdarīt nevaram. Tātad šādam vienādojumam, pateicoties tam, ka tur ir tie kvadrāti, un mēs saprotam, ka šis ir lielāks vienāds pa nulli, un šis arī ir lielāks vienāds pa nulli, saskaitot divus nenegatīvus skaitļus, jā, viņus tā gudri sauc, nenegatīvus, noliegums, nav negatīvi, jā, mēs nevaram iegūt -5. Tātad nav atrisinājumu. Nav atrisinājumu. Nu labi, es vēl esmu 5. piemēru sagatavojis un vēl 6. 5. piemērs. 1 dalīts ar x plus 5 dalīts ar y vienāds ar 2. Nu, kā jums liekas, cik šim vienādojumam būs atrisinājums? Jā, pilnīgi piekrīt. Šeit ir bezgalīgi daudz atrisinājumu. Nu, varbūt nosauksim kādu. Tā, nu, piemēram, mēs visi zinām, ka 1 plus 1 ir 2. Piekrīti? Kā mēs varam dabūt te 1? 1 un y vietā 5. Tieši tā, reku 1 atrisinājums. Nu, labi. Labi, es uzrakstīšu pirmo, jums jāpasaka otrais. Ja x ir 3, tad ir 1/3. Kas jāpieskaita pie 1/3? 2/3, jā? Un 2/3. 2/3. Mums vajag 2 veseli, pilnīgi pareizi. Mums 2 veseli, tās ir 6/3. Visi piekrīt? 2 veseli ir 6/3. Tātad pie 1/3 jāpieskaita 5/3. Tātad y vietā jāieliek 3. Un 1/3 plus 5/3 ir 6/3, un tas ir 2. Nu, mēs jau jūtam tā pagrūti paliek domāt, bet īstenībā mums ir bezgalīgi daudz atrisinājumu, bet ir viens bet. Ir kaut kādi skaitļi, kas noteikti atbildēs neparādīsies. Tā tad ir bezgalīgi daudz atrisinājumu, bet pilnīgi pareizi Ernests saka, nederēs, x nedrīkstēs būt 0. Kāpēc? Jo ar 0 dalīt nedrīkst, un y vietā arī nedrīkst būt 0. Tātad var būt tādi piemēri, kur ir bezgalīgi daudz atrisinājumu, bet būs kaut kādi nosacījumi par šiem te mainīgajiem, kas viņu vietā nevar būt. Nu, un tad es uzrakstu vēl vienu pēdējo. 1 dalīts ar x plus 5 dalīts ar y vienāds ar 0. Ko tad jūs man teiksiet? Jā, vienam negatīvam, vienam pozitīvam. Jā. Bezgalīgi daudz šie atrisinājumi, bet tā pirmā brīdī tāds apmulsums, vai ne? Jo, ko mēs padomājam, ja ir 0, vajadzētu būt 0 plus 0. Bet tā kā šeit nav kvadrātā, tā kā tur bija tais iepriekšējos piemēros, ja, tad šie te varētu būt viens pozitīvs, viens negatīvs. Piemēram, atkal -1 un +1. Lai es dabūtu -1 un +1, ko x vietā jāuzliek? Jā, x vietā ieliekam -1 un y vietā +5. Nu, un tad otra iespēja, ar to tavu y ir -5, būs +1. Bet šeit, protams, varētu arī būt citi saucēji, tur tikai tā krietni jāpadomā, tātad te arī ir bezgalīgi daudz atrisinājumu, bet paliek jau arvien grūtāk izdomāt. Nu, labi, tāds pārskatiņš par to, cik atrisinājumu var būt vienādojumam ar diviem mainīgajiem, jums nu tagad ir, vai ne? Un pēc tam mēs esam uzrakstījuši arī to, kas jums ir jāzina par lineāro un kvadrātu vienādojumu. Var pielikt lielo izsaukumu zīmi. Tagad jums tāds uzdevums. Es uzrakstu atrisinājumu
Jums jāizdomā vienādojums ar diviem mainīgajiem. Tātad uzrakstu, ka vienādojuma atrisinājums x ir -3, y ir 3. Jūsu uzdevums izdomāt vienādojumu. Tā kā jūs izdomājat, pasakiet man. Nē, es nesaku vienīgais. Nu, jūs savā kladē esat uzrakstījuši, jums viss sanāk. Lūdzu, Ernest. Pilnīgi pareizi. Kas var būt skaistāks par šo vienādojumu? Nu, bet tad izdomājiet kaut ko interesantāku. Ne, bet tev pareizs vienādojums nav nevaina. Izdomājiet vēl kaut ko. Jā. Jā, Ernests bija tai lietai ļoti vienkārši. Nav ko sarežģīt dzīvi. Tā, nu pārbaudīsim. Tātad 1 dalīts ar x, tā ir 1. Bet ar ko vienāds? Bet īstenībā, Ester, neķeram kreņķi, tu izdomā šādu vienādojumu. Vienādojums tev vēl nav, bet tūlīt mēs noskaidrosim, kas tur jāuzraksta. Ieliekam x vietiņā to -3, mums sanāk -1/3 plus 3/3. Un ar ko tas ir vienāds? Ar 2/3. Nu tā tad mēs ierakstam šī vietā 2/3 un vienādojums mums ir gatavs. Tātad jūs varat rakstīt da jebko ar to x un y, nu visu, kas ienāk prātā. Un tad tu ieliec iekšā tos skaitļus un uzrakst, kas labajā pusē. Nu, nosauc man kaut ko. Tādu sarežģītu. Tikai ne pavisam briesmīgi. Nu, Terēze, kas tev nāk prātā? Labi, un tad mēs izreikināsim, kam tur tai otrā pusē jābūt. Tātad 2 reiz -3 kvadrātā, -3 kvadrātā. Rēķinam. 2 reiz 9, -9, 18 -9 ir 9. Tātad mēs paņēmām, izreikinājām, kas labajā pusē. Tas nozīmē, ka mēs te tādus vienādojumus varētu sarakstīt, cik tik uzliek, vai ne? Jā. Labi, skaisti. Nu tad. Tad, kad mēs risinājām lineārus vienādojumus un ir arī kvadrātu vienādojums, kas nebija uzreiz iedot kā kvadrātu vienādojumu, mums tur bija iekavas, kādas īpašības piemīt vienādojumu risināšanā? Un ko mēs drīkstam darīt? Risinot vienādojumus, ko mēs drīkstam darīt? Mēs drīkstam abas vienādojumu puses reizināt un dalīt ar vienu to pašu skaitli, tikai izņemot 0, jā? Ko vēl drīkstam? Drīkstam pārnest, un īstenībā tā pārnešana balstās uz to, ka mēs abām pusēm pieskaitam vienu to pašu skaitli un arī atņemam. Un ticiet man, arī vienādojumos, kuros ir divi mainīgie, drīkst darīt tieši tos pašus pārveidojumus. Bet, piemēram, kvadrātsakti no abām pusēm vilkt, tas nav ekvivalents pārveidojums. To darīt, bez tādām īpašām atrunām nevar, bet to arī pamatskolā nevajag. Es vienkārši jums pastāstu, ka ir tādas darbības, kuras nevar darīt. Arī kāpināt abas puses kvadrātā. Tas nebūs ekvivalents pārveidojums. Viņš var izmainīt saknes rezultātā. Ja? Nu, labi. Uzrakstam vienādojumu. 2x plus 4y ir 9. Mēs jau šodien ar to nodarbojāmies, ka mēs meklējam atrisinājumus. Nu, šim vienādojumam jūs redzat, ka arī būs bezgalīgi daudz atrisinājumu. Bet mēs secinām tādu lietu, ka tos vienādojumus uzminēt ir diezgan pagrūti, ja tas vienādojums ir šādā te formā. Un tāpēc
Mums būtu vieglāk šos vienādojumus atrisināt tad, ja mēs izteiktu kādu no šiem burtiem. Ko nozīmē izteikt burtu? Uzrakstīt x ir vienāds vai y ir vienāds. Tātad gribu es tagad izteikt, ar ko ir vienāds x. Tad es pārnesīšu uz otru pusi to 4y. Man būs 9 mīnus 4y. Rakstīju šādā secībā, smukāk, ka mīnus ir pa vidu. Un tad, lai man paliktu x-iņš viens pats, ko mēs izdarām? Izdalām ar 2. Un tad sanāk x ir, un es dalīšu katru atsevišķi. 9 dalīts ar 2, 4,5 un mīnus 2y. Varēs arī rakstīt lielo garo daļsvītru apakšā, vienkārši daļsvītru un 2. Un tagad, kad es esmu izteikusi to x-u, es varu tās atbildes bezgalīgi daudzās cept kā pankūkas. Ko es daru? Es izvēlos y vērtību, piemēram, 1. Lieku šeit iekšā un rēķinu. 2 reiz 1 ir 2, 4,5 mīnus 2 ir 2,5 un ierakstu 2,5. Man ir daudz vieglāk dabūt tās bezgalīgi daudzās atbildes. Nu, paņemšu y vietā 0. 2 reiz 0 - 0. 4,5 mīnus 0 ir 4,5. Un tā pankūku cepšana man tad padodas ļoti viegli. Tātad es šeit izteicu x. Izdarām to pašu, no tā vienādojuma izsakam y. Pamēģināt paši. Izsakat, ar ko būs vienāds y. Nu, salīdziniet, vai jums sanāca tāpat kā man, varbūt jūs ar komatiņiem rakstījāt. 2,25 mīnus 0,5x arī būs laba atbilde. Es katru dalīju ar 4, ja? Un tā tad es esmu izteikusi y, un tagad, kad es gribu rakstīt tos bezgalīgi daudzos atrisinājumus, tad es izvēlos x, kas vien ienāk prātā, nu man patīk 0. 1 pusi reiz 0, un 2 veseli 1/4 mīnus 0, 2 un 1/4. Nu, paņemšu, ka x ir 2. Jā, ja x ir 2, tad 1 pusi reiz 2, 1, un atņemot to viennieku būs 1 vesels 1/4. Un atkal es varu turpināt bezgalīgi daudz atbildes darīt. Nu, lūk, nākamajā stundā mēs turpināsim šādi darboties. Es jūs esmu iesildījusi un apkopojumu esam izdarījuši par visiem atrisinājumu skaitiem dažāda tipa vienādojumos. Paldies par uzmanību!